Šī industrija ir pārāk liela, lai viens visu zinātu, un katrā valstī pieredze ir citāda, saka Itālijas kiberdrošības uzņēmuma pārstāvis. Es esmu no Itālijas. Mans uzdevums pašlaik ir risku meklēšana. Savu dienu pavadu vērojot noziedzniekus, ko viņi dara visapkārt pasaulē. Daru visu, lai to informāciju nodotu, lai cilvēki pēc iespējas labāk varētu sevi aizsargāt. Piemēram, Itālijā pašlaik lielākie izaicinājumi ir uzņēmumos. Kiberdrošības ekspertu valstī iztrūkst. Itālijā viena no problēmām, ar kurām saskaramies, ir mazajos un vidējos uzņēmumos. Tiem ir grūti iegūt pietiekošus resursus, lai viņi varētu efektīvi aizsargāt sevi. Publiskajai industrijai arī ir daudz draudu. Lielbritānijas uzņēmuma pārstāvis norāda, ka šeit svarīga tīklošanās, jeb aprunāties ar ekspertiem, apmainīties kontaktiem, lai vajadzības gadījumā varētu lūgt padomu. Latviešiem ir liela pieredze kiberdrošībā. Es ar prieku braucu šejieni. Man kolēģi jautā, kāpēc es braucu katru gadu un atbildu, ka šeit katru reizi iemācos ko jaunu no latviešu komandām un aizsardzības. Kas šeit ir un kas jānodrošina? Viņa darba lauciņš – datu noplūdes. Mēs mācījām, kā analizēt datu noplūdes, kā saprast datu noplūdes apjomu, lai, kad uzņēmumam ir bijusi ielaušanās, liela vai maza, ar daudziem lietotājiem vai ar vienu, kā to saprast ātri un to izmantot, lai palīdzētu upuriem pēc iespējas vairāk. Un, protams, arī Latvijas ekspertiem ir ko iemācīties un iemācīt citiem. Mācām pārstāvjiem no dažādām valstīm, tā skaitā no Rietumu Balkānu valstīm, kā izveidot savu DNS mūri, kas mums Latvijā jau darbojas un aizsargā mūsu mājas un mūsu interneta vidi. Diskutēts arī par gaidāmiem izaicinājumiem. Šeit uzrunātie paredz, ka tās būs krāpniecības schēmas, izmantojot mākslīgo intelektu, bet liels zaudējums jau pēdējos gados ir radījuši šifrējošie vīrusi, ar kuru palīdzību izdodas piekļūt uzņēmumu vai personu datoriem, profiliem un banku kontiem. Un to pēkšņu pazušanu neviens neprognozē. Dāvids Frenenfalds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.